nāk viņš sarkanā cepurē. Un, ja jūs zināt, ka nāk viņš sarkanā cepurē, tas vienmēr liecina, ka būs kaut kas interesants, būs kaut kas nedaudz provokatīvs, būs kaut kas par to, kas ir īsts un kas nav īsts, kam uzticēties un kam īsti nē. Viņam mēs uzticamies. Elvis Straziņš. Nemaz nepaspiedu tev roku. Prieks, ka esi atgriezies. Un, viens. Es tā saprotu, šodien būs nedaudz par deepfake kaut kas. Par visu kaut ko būs vispār. Kā krāpnieki mūsdienās izmanto mākslīgo intelektu un pastāstīšu, ko es esmu atradzis kopš iepriekšējā samita. Iznāca ChatGPT 5, un ko mēs redzam, kas Googlā pirmais? Chatbot.app. Un ja mēs tur paņemam GPT-5, tad mums ieslēdz kaut kādu abonementu, kur nevar atcelt. Un šai lapai ir reitings 4 no 100 laikam. Nē, tie ir 4 review. Tad nav rakstīts kāds, bet jā. Kādā ziņā, ja mēs runājam par to, kā ļaundari izmanto mākslīgo intelektu, tad šis ir viens no veidiem, pārdodot nēsošu produktu un pēc tam neļaujot atcelt maksājumu. Bet labi, kā tad viņi reāli izmanto mākslīgā intelekta rīkus? Protams, ka viņi jau ļoti sen izmanto, un šis te Google tulkotājs jau pieejams no aptuveni 12. gada, bet, protams, ka tas nav pats labākais rīks, un mēs dabūjam šādas te vēstules, kā kur te bija? Te bija kaut kur pakete un balss ar vienu S. Jūsu balss tika anulēta. Bet ir 25. gads, un viņiem jau pieejami daudz labāk rīki, un tāpēc mēs redzēsim ar vienu labāk. Es jau godīgi brīnos, kāpēc joprojām tās īziņas ir tik sliktas kvalitātes, bet tuvākajā laikā mēs noteikti redzēsim daudz labāks tulkojums. Un te es jums parādīšu vienu rīku, ko es atradu Telegramā, kurš ļauj automatizēti veidot krāpnieku lapas. Un te redz, kur mēs izvēlamies Omnivu. Jūs zināt, kad ir Facebookā tās krāpšanas, kur jūs ieliekat kaut kādu preci un 5 minūšu laikā jums atrakst cilvēks. SSA tagad arī starp citu strādā. Un es jums nosūtīšu pakaļ kurjeru, DPD vai kaut kādu, un naudu ieskaitīšu šajā it kā lapā. Un tad, lai to naudu saņemtu, ir jāievada karš datu un, protams, ka novalkās naudu. Un lūk, šeit var visu sagatavot. Te mēs ievadam summu, par kādu mēs pārdodam, te mēs ievadam preces nosaukumu. Tālāk mēs izveidojam pašu lapu. Tur es esmu ievadījis arī saņēmēju vārdu. Tagad te vēl kas ir? Katram upurim vēl var profilu uztaisīt. Un tad viņu var kāst vairākas reizes. Tas bija interesanti, tāda ērtība. Un tad es te izveidoju profilu Andris Bērziņš, un tagad es ievadu Andra vārdu. Un mums lapa ir gatava. Laikam. Te vēl adrese, jā. Un šis būs tas, kas, ja jūs esat redzējuši to skēmu, tad tā lapa parādās ar to preci un cenu. Un rekur arī jauns domēns. Līdz ar to, protams, ir labi, ka certi veido ugunsmūru un bloķē, bet paskatieties, kādos tempos veidojas jauna domēna. Principā ar vienu klikšķu man ir jauns domēns, kurus jau var izsūtīt upuriem. Tāpēc ir efektīvāka veidi, bet arī noteikti jāsaglabā šī pieeja, ka mēs manuālējam cauri lapām, bet es pastāstīšu līdz vairāk. Runājot par reālu kaut kādu uzbrukumu sagatavošanu, tad ir tāds fraud GPT, kurš maksā aptuveni $200 mēnesī, pieejams Darknetā. Un šeit var ģenerēt dažādus scenārijus, uzbrukumiem, krāpšanas uzbrukumiem. Šeit var arī veidot jau gatavas lapas. Principā ievadi, jo es esmu eksperimentējis diezgan daudz ar šiem modeļiem, un viņi neļauj, piemēram, pateikt, jo varbūt kāds ir skatījies mans video, es izveidoju Svetbankas lapas kopiju,
ar viņu atļauju. Un tad krāpnieki, kad zvanu pieslēdzās manam datoram, viņi ieraug šo Svetbankas kontu, man tur 20,000 kontā, un tad viņiem ir sieka līdz grīdē, un tad viņi grib man apkāst. Un tad, kad es mēģināju iedod man lūdzu CSS uzģenerētu tā, lai mana lapa izskatās pēc Svetbankas, neviens modelis man negribēja palīdzēt ar to. Un tad es paņēmu LLM Olamu, novilku DeepSeek modeli un domāju, varbūt, ka varētu uz sava kompja patestēt. Lūk, ko atbild DeepSeek modelis, pat ja viņš ir uz tavu kompja, 32 miljārdu modelis, uzģenerē man skam vēstuli. Diemžēl es to nevaru palīdzēt, jo tur blā, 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 kaut kādas atrunas. Bet ir cilvēki ar veikliem pirkstiņiem, kuri šos modeļus ir salauzuši. Un tagad, ja mēs obliterated modeli palaižam tieši tādu pašu DeepSeek modeli, tikai salauztu, un tagad mēs paprasam uzģenerēt scam message. Pēkšņi viņš ir nenormāli izpalīdzīgs un uzģenerē visu, ko vajag. Templates, kur to var ierakstīt vārdu uzvārdu, un tur jau var tālāk jau izpausties. Tur var jau paģenerēt kaut kādas idejas ar viņu kopā, kā apskamot cilvēks. Šis noteikti arī ļaus kopēt lapas, cik viņš mācēs. Viņam autortiesības neeksistē, principā viņam viss ir salauzts. Tā kā nav obligāti jāmaksā $200 mēnesī. Diemžēl šie rīki jau sāk palikt pieejami arī bez maksas, vienkārši novelc jebkuram. Un šitāda obliterated modeli var, principā, gandrīz jebkuram obliterated versiju var gandrīz jebkuram modelim atrast. Un kur tad vēl izmanto? Mums bija ar PTAC operāciju, mēs iepirkāmies dažādos krāpnieku veikalos. Un šeit ir krāpnieku veikals, kurš visticamāk, tur kaudz ir bildēm, ir saģenerēta kods, visticamāk arī. Viņi jau paši baigi tur neaizraujās mūsdienās ar kodu rakstīšanu. Un šitā visādi veikali, kur ir, piemēram, šeit pilnīgi visi produkti ir ģenerēti ar mākslīgo intelektu. Tur redzēt. Interesanti ir tas, ka viņi pēc tam arī kaut ko līdzīgu uzšuj tam tai bildē un atsūta. Ļoti slikts kvalitātes, bet tas ir interesanti, ka principā mākslīgais intelekts uzģenerē kaut ko, un pēc tam cilvēki mēģina to atdarināt. Un te ir viena bilde, ko mēs arī iepirkāmies. Tā bija arī visticamākais ar mākslīgo intelektu ģenerēt, diez vai šāda kleita eksistē dzīvē. Un mēs šo kleitu pasūtījām, un lūk, šis mums atnāca. Tur ir redz, kur šeit bija jābūt kaut kādiem vai uzdrukai vai izšūmiem uz tās bandas, bet šeit nav nekā. Te bija jābūt uz tillā izšūtiem kaut kādiem, bet te bija uz apakšsvārkiem vienkārši uzdrukāts kaut kas līdzīgs. Un te nav nekādas ne oders, tur viss vīles principā izturēt maksimums vienu mazgāšanas reizi. Bet iedavām meitai, viņa bija baigi priecīgā, viņa skraidīja to kleitu, kā vismaz kaut kāds iegums. Bet mēs iepirkāmies 9 veikalos un no puses tikai saņēmām preces, bet mēs zinājām, ka tie ir krāpnieku veikali. Puse mums vienkārši novilka naudu, viena daļa no tiem novilka visu summu un pazuda, un otra daļa mums standarta abonēšanas skams. Tev novelk sākumā tur neticam zemu summu, tur 5 eiro vai vēl kaut ko, un pēc tam tev ieslēdz abonēšanu reiz 2 nedēļās 50 eiro novelkās no kārtas. Līdz ar to ieteikums, protams, neiepirkties tādos veikalos, bet ja iepērkties, tad vienu maksājumu karti. Vai tas ir Revolut vai kādā citā bankā, vienkārši iepirkties, sagriezt, izmest ārā. Mēs arī strādājam pie tā, ka mēs varētu ar mākslīgo intelektu iet pret mākslīgo intelektu. Te ir pirmais tests. Tas būs bezmaksas Chrome plugins. Lūk, šeit tās ķeksītes. Un šeit redzēt, ka LSM-am viss kārtībā. Bet, piemēram, te ir tāda investīcija platforma, kurā starp citu man izdevās nopelnīt pat naudu. Tur tā schēma tāda, ka tu skaties reklāmu. Nē, šitā bija... Jā, šeit laikam skaties reklāmas, un pa katru reklāmu, ko tu noskaties, tev ieskaitās kontā. Un tad viņi tev pat, lai pārliecinātu tev, ka tas ir īsts, viņi ieskaita tev naudu kontā.
un tad, kad tu gribi tālāk iet, tad tev jāizskaita lielāka summa atpakaļ viņiem. Un tā kā man ir fake Svetbank, viņi domā, ka es viņiem pārskaitīju naudu, un viņi domā, ka viņi man daļu no tās naudas ir atgriezuši, bet īstenībā viņi man pārskaitīja savu naudu. Un, jā, un šeit mēs ar mākslīgo intelektu, kā mēs to izdarījām, es uztaisīju modeli, kurš analizē visus attēlus un tekstu lapā, un diezgan labi paterns var saprast, kā tās krāpnieku lapas strādā, kā viņas tiek veidots. Un kas ir ļoti pozitīvi krāpnieku lapām, ka, lai apkrāptu cilvēku, vismaz lielā daļā gadījumu viņiem ir jākopē reāla lapa. Un ja tu viens pret vienu nokopē Omnivu, tad tev būs Omnivas logo, Omnivas kaut kādi teksti, un to mākslīgais intelekts var perfekti atpazīt. Līdz ar to es ceru, ka tuvākajā laikā krāpšanas ar kaut kādām atdarinātāju lapām krietni samazināsies. Nu, tas, protams, ja cilvēki šo lietos varbūt saslēgt to ar DNS ugunsmūri vai kaut kādā veidā, un tas varētu krietni samazināt. Problēmas ir lūk ar šādām lapām, jo krāpnieks var vienkārši pārveidot savu lapu tik ilgi, kamēr mūsu rīks viņu neatpazīst kā krāpšanas lapu, tā ka tur būs tāda cat and mouse situācija, bet cerams, ka vismaz vienu segmentu varētu ar šādu rīku paņemt. Un starp citu, jā, vēl aizmirst parādīt par to DeepSeek. Es arī biju papētījis, ja mēs DeepSeek lietojam nevis lokāli, bet online versiju, tad šeit man bija pirms kāda laiciņa video, kur es paskatījos, kādām IP adresēm DeepSeek sūta informāciju, un jā, te ir Krievija, Ķīna. Es arī plānoju bišķiņu palausties iekšā SSL-ā un paskatīties, ko tieši viņi uz Krieviju sūta. Jo šis te viss kaudze ar šiem te pieprasījumiem bija man ievadot vienu jautājumu DeepSeekam. Kāpēc viņam tik daudz pieprasījumu ir jāveic uz Krieviju un Ķīnu, man nav skaidrs, man ļoti interesē, ko īsti viņi tur sūta. Un vēl runājot par Krieviju un mākslīgo intelektu ir interesants veids, tāds jau advancētāks skam veids, tad šobrīd jau parādās arvien biežāk, ka Krievija reāli taisa fake lapas, lai inficētu mākslīgā intelekta modeļus. Un tas ir ļoti interesants uzbrukuma veids, jo principā, ja mums bija Saeimas tajā Eiropa lietu komisijā, mēs runājām par mākslīgo intelektu tieši, un tur, jā, daudziem varbūt nav tāda labākā izpratne, kā vispār strādā mākslīgais intelekts, bet principā, ja tu kaut kādu informāciju ieved tajā neironu tīklā un tos svarus piekoriģē, tad tu vairs nevari izgriezt ārā to informāciju, ja tu neesi saglabājis tieši, kurus svarus tā informācija ir izmainījusi. Un pat ja tu esi pa virsmu uzlicis citu informāciju, tad tu vairs nevarēsi izņemt ārā to veco. Principā, ja tu kaut ko esi mākslīgajam intelektam iemācījis, tad tas ir viss, tas paliek uz mūžiem. Tu vari mēģināt to kaut kā filtrēt vai mēģināt pārmācīt ar kaut ko jaunu, bet šis joprojām var palikt. Jā, un viņi veido kaudzē lapām. Es, protams, neapgalvoju, ka viņi vienīgie to dara. Es domāju, to dara no visām pusēm. Bet mēs visticamāk tuvākajā laikā redzēsim šajos mākslīgā intelekta modeļos jau diezgan daudz dezinformācijas. Un, jā, runājot vēl par mākslīgo intelektu, te ir Daiga Mieriņa, bet šis tikai viens no. Mums ir tā, ka mums ir jau datubāze, un principā jūs varētu nosaukt jebkuru populāru personu Latvijā, un mēs atrast jau scam reklāmu, kur tiek izmantot viņas seju. Un te ir, kur Daiga reklamē. Šomēnes ik viens, kurš reģistrēs un veic sākotnējo iemaksu 250 eiro apmērā, iegūst iespēju nopelnīt līdz pat 30 000 eiro garantēti. Es to nereklamēju vienkārši tāpat. Es pats izveidoju šo platformu, un tā šobrīd ir mans galvenais ienākuma avots. Esmu personīgi redzējis cilvēkus, kas sasniedz līdz pat 75 000 eiro mēnešu ienākumos. Labākā daļa nav nepieciešams tehniskas zināšanas vai pieredze. Labi, tā ir likumīga, vienkārša un caurspīdīga.
ticami, protams, ka tas, kurš ieskatīsies, redzēs, ka tas ir deepfakes, bet kā atpazīt šāds deepfakes? Es teiktu, ka tā ir cīņa ar veidzirnavām, nav jēgas pat mēģināt atpazīt. Ja tu redz, ka tā informācija pārāk neticama, tad neticēt un vispār neuzticēties nekam ārpus gatekeeperiem. Un es redzu, ka mūsu nākotnē būs, diemžēl, bet būs gatekeeperi, būs konkrēts lapas, kuras pārbauda savu informāciju, kurām tu uzticies, un pārējiem bezmaz vispār ignorē, pieņem kā izklaidi un visu. Bet runāja par labo, labi, tas īstenībā nav gluži labais, bet krāpnieki, bet ļaundari šobrīd mākslīgo intelektu izmanto arī, lai meklētu atvērtajā kodā automatizēti ievainojamības. Un ne tikai atvērtajā kodā, bet vispār servisos. Palaid mākslīgo intelektu, viņš tev pāris stundas pastrādā un atrod tev reāls ievainojamības tavā lapā, un pēc tam var veikt uzbrukumu. Šito, protams, var izmantot arī labi. To var izmantot arī savu kodu testējot. Un es ceru, ka laiku šie mākslīgā intelekta rīki tikai paliks vien labāk, un mēs spēsim izķert ievainojamības, bet noteikti tas rada arī papildus bīstamību, jo principā šobrīd jebkurš neprofesionāls var sākt ar mākslīgo intelektu vienkārši bakstīties pa kodu, pa servisu un meklēt visu pēc kārtas. Tā kā mums ir daudz izaicinājumu nākamā. Un vēl ar mākslīgā intelekta arī var ar šiem pašiem rīkiem var vēl ģenerēt arī pēc tam vīrusus un visu pārējo un uzģenerēt vīrusu, piemēram, ko nedetektē antivīrus. Vienkārši ģenerē tik ilgi, skaties, kādas patērns tas antivīrus atpazīst, un tu uzģenerē tik ilgi, ka viņš viņu vairs neatpazīst. Un man jau bija pirms mēneša jau saskāros ar vienu spiegvīrusu, kurš izlikās par vienu zinām programmu, Rufus. Un es viņu lejupielādēju, un neviens antivīrus viņu neatpazina. Pilnīgi neviens. Es pēc tam uz Virus Total uploadoju, un vienīgie antivīrus, kur atpazina, bija 2 antivīrus no Ķīnas. Vispārējie neatpazina. Interesanti, kā tie ķīnieši antivīrus to zināja, bet jā. Un kopumā, jā, nākotne uzticēsimies. Jau tagad vajadzētu uzticēties tikai drošiem ziņavotiem, iepirkties zināmās lapās tikai, investēt zināmās platformās un pirms investēt, pārbaudīt, vai Latvijas bankas tirgus dalībnieku lapā ir šī investīcija platforma vai nav. Es zinu, ka man tas jums nav jāstāst, bet mums ir tik daudz draugu un radnieku visur riņķī, kas investē. Vienkārši pastāstiet viņiem, ka ja tas servis nav Latvijas bankas lapā, tad lai viņš uzreiz tinās prom no turienes. Protams, 2 faktoru autentifikācija mums ir obligāti visur, visiem draugiem, radiem, visiem jāuzstāda un jāspiež lietot. Un arī mūsu darbiniekiem jāspiež lietot, jo šobrīd meklēt paroles automatizēti ir vēl vienkāršāk kā jebkad, un uz parolēm paļauties vairs nevar. Starp citu, nesen biju Amsterdamā uz PAX8 konferenci, un pirmkārt jau tas, ka 80% no izstādes bija saistīta ar drošību, bet tur tas, ko drošības pētnieki izsacināja, ka šobrīd jau vairs paroles pat tik bieži nezog kā sesijas tokens. Principā tev kaut kāds spiegvīrus nozog tokenu, un pēc tam tad jau tālāk ir challenge, kā izlikties par to pašu ierīci. Nokopēt tokenu, uztaisīt tieši tādu pašu pārlūku un mēģināt atrasties caur VPN tieši tajā pašā lokācijā. Un tāpēc šobrīd tas pretējs challenge ir, kā atpazīt, ka tā ir jauna ierīce, nevis vecā. Atkal cat and mouse situācija. Lietojot, protams, antivīrus. Es domāju, ka jūs lietojat, bet iesakiet to saviem kolēģiem, darbiniekiem, radniekiem. Un uzņēmuma vadītājiem noteikti ir jāiegūt drošībā. Tas ir drošības pārvaldnieks un regulāras apmācības. Un es saku, ka jūs kaut ko iemācījāties. Paldies!